Finanšu ministrija informē, ka nākamā gada budžeta izdevumi ir 16,2 miljārdi eiro, bet ieņēmumi 14,5 miljārdi eiro. Par trim galvenajām valsts prioritātēm noteiktas iekšējā un ārējā drošība, izglītība un veselība, un finanšu ministru Arvilu Ašeradenu šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs nu pat tos pamata raksturu lielums minējām, bet ar kādiem vārdiem jūs raksturot nākamā gada valsts budžetu un tā īsi ieskicējot, ko tas nozīmēs mūsu valsts iedzīvotājiem, uzņēmējiem, ikvienam no mums? Nu, valdība ir nokristījusi par drošības un ilgtspējas budžetu. Un, ja mēs vērtējam visu budžetu kopumā, pamatskaidrs jau jūs nosaucāt, tad, manuprāt, tā ir tāda adekvāta atbilde tai ģeopolitiskai situācijai, kurā mēs atrodamies, un arī tai ekonomiskai situācijai, kurā mēs atrodamies. Un vispirms jau tas svarīgākais ir, valsts budžetā ir iestrādāts mehānisms, kādā mēs pārliecinoši virzamies uz 3% izdevumu, 3% no IKP izdevuma aizsardzībai. Tas ir ļoti svarīgs mehānisms, un tas ir skaidrs signāls gan ārējiem apdraudētājiem, gan arī mūsu partneriem, ka mēs esam atbildīgs kolektīvās drošības sistēmas dalībnieks. Tāpatās mēs šī sistēma arī atbalsta to, ka iekšējai drošībai arī tiek palielināts finansējums. Un, protams, valsts budžets atbalsta valdības deklarācijas ekonomiskās politikas mērķi, tāpat atbalsta ilgspējīgi iekšzemes koproduktu pieaugumu, audzējot investīcijas, produktivitāti un eksportu. Un, ja mēs skatāmies no tādām valdības prioritātēm, kur valdība turēja vārdu, tātad ir no 780 miljoniem nav jaunas naudas 70% novirzīt trijām lietām – drošībai, izglītībai un veselībai. Tā kā es domāju, ka budžets ir labs, manuprāt. Protams, vienmēr var diskutēt vienu lietu vai otru lietu, bet es domāju, tā ir ļoti, ļoti adekvāta atbilde pašreizējai situācijai. Protams, droši vien nav iespējams tāds budžets, kuru neviens nekritizētu, un vienmēr ir vēl vajadzības, un droši vien arī budžeta veidotāji apzinās, ka visas vajadzības vienkārši nav iespējams piepildīt. Kādi varbūt ir tie jūsu pretargumenti no tiem, kas saka, jā, ka finanšu ministrijas ierēģi dzīvo Excel tabulās, un ka tur daudz kas ir atrauc no realitātes, cik pamatota ir kritika, un cik daudz kaut kādus labojumus jūs pats gribētu veikt, ja tie finanšu resursi būtu neierobežotāki? Nu, tas, kas ir varbūt neatrisinātiem jautājumiem, es teiktu, ka joprojām, es gribu teikt, ka drošība ir mūsu lielais jautājums, un mēs redzam, ka strauji palielinot finansējumu, teiksim tā, aizsardzības vajadzībām ir armijai, mēs redzam, ka mums veidojas tāda nelīdzsvarota situācija pret iekšējās drošības spēkiem. Un šobrīd veidojas situācija, ka iekšējās drošības spēki, robežsargi, policija, patiesībā bieži vien izcīna savas mazās kaujas, kas ir uz robežu nākot pāri šiem te bēgļiem, tāpatās veidojot šo te trīs pakāpju aizsardzības sistēmu, un, ja ugunsdzēsējiem dzēšot ugunsgrēkus, nu, mēs neesam spējuši atrast līdzvērtīgu finansējumu. Katrā ziņā tas būs tuvākā laika uzdevums risināt veidu, kā mēs līdzsvarojam šo, jo savādāk mēs redzam, ka vienkārši no vieniem spēkiem cilvēki dodās, no iekšējās drošības spēkiem dodās uz aizsardzības spēkiem, kur ir tā kā labāks atalgojums. Nu, jā, tā ir viena no lielām problēmām. Jā, nu skaidrs, ka, protams, kad Saeimas deputāta Saeimā būs karstas diskusijas, sevišķi no opozīcijas puses. Cik jūs pats plānojat būt klātesoši šajās sēdēs, kur Saeimas deputāti tiešām vēlasies dzirdēt arī atbildes no finanšu ministra par to, kādēļ tā, kādēļ ne šitā? Nu, tas ir mans darbs. Nu, budžets ir svarīgākais finanšu ministrijas, tā teikt, gada uzdevums. Un būšu klāt, būs skaidrs tūlīt tās nākamnedēļ budžetu nodos komisijām, tad katra komisija skatīs savu nozari. Man nevar iespējas vēl ir. Tad ir pirmais lasījums, nu, un tad manevru iespējas ir starp pirmo un otro lasījumu. Protams, tad ir, nu, tas ir, tā teikt, šodien atdosim Saeimai, tad Saeima vērtīs, un tad klausīsimies, kas ir politiskie strāvojumi Saeimā, un tad strādāsim pie tā, lai 7. 8. decembrī varētu pieņemt otrajā galīgā lasījumā. Vēl viena tāda konkrēta pozīcija par tā dēvēto mūžīgo bērnu vecākiem, kas arī nākamajā gadā nesaņems papildu līdzekļus. Skaidrs, ka, nu, tie apstākļi viņiem ir smagi, un tas pabalsts, kas ir pat labam 313 eiro, kas nav mainīts kopš 2019. Gada, nu, maigi sakot, droši vien situācija bēdīga. Šī ir viena droši vien neliela atkāpe. Kā jūs teiktu, cik daudz vēl ir šādu, varbūt, it kā jautājumu, kas neskar ārkārtīgi plašu sabiedrības daļu, bet tos, nu, kurus tas skar, ka tiem tas ir ārkārtīgi būtiski un naudas vienkārši trūkst? Nu, šis ir viens jautājums, ko jūs pieminējāt, pašā laikā apzinoties nepavisam vienkāršo situāciju pašvaldībās. Valdība iedalīja papildus 5 miljonus eiro tieši bērnu ar īpašu vajadzībām uzturēšanas jautājumu risināšanai. Tā kā ir pašvaldībām piešķirt papildus līdzekļi šajā lietā. Kultūras nozara ir īpaši satraukta šobrīd. Nu, tajā brīdī, kad mēs sakam, ka mums ir vairāk jātērē mūsu drošībai, iekšējai un ārējai, protams, kad mēs nevaram atļauties tik daudz, cik mēs varētu, un ir uztraukums par Dziesmasvēta kustību, ir virknē kultūras projekta. Mēs tiešām nevarējām atrast līdzekļus, par ko man ļoti žēl, bet, nu, diemžēl tā ir tā situācija. Nu, veselībā ir, mēs esam iedevuši 275 miljonus jaunas naudas, bet viņi ir rezervēti atsevišķā valdības kontā, tā ir paredzēta veselībai, un veselības ministrs vēl nāks ar risinājumiem. Tas noteikti būs liela diskusija par vēža programmām, to ir pilnīgi noteikti paredz. Tad būs par zāļu kompensējumām zālēm un tā tālāk. Nu, šīs ir ļoti svarīgas sarunas. Mums tiešām jāsaprot, kur ir tie svarīgākie sektori. Bet kādā ziņā valdība ir rezervējusi naudu, un tad ministrs nāk ar savu piedāvājumu, un tad valdība akceptēs konkrētās programmas. Jūs pieminējat, protams, arī pašvaldības, un vakar tas aktuālais temats, kā atbildīgā ministra parakstīja rīkojumu par Rēzeknes mēra atstādināšanu no amata. Ministra Inga Bērziņa, starp citu, šīs nedēļas sākumā izteicās, ka šogad bez valsts atbalsta Rēzekne nespēs pildīt savas funkcijas. Kādus aprēķinus šobrīd veic Finanšu ministrija? Cik papildu naudas ir nepieciešams Rēzeknē, lai tiešām tās pamatfunkcijas vēl šajā gadā spētu nodrošināt pašvaldību? Mēs šobrīd esam identificējuši vajadzības vismaz 4 miljonu eiro apmērā, kas būtu nepieciešams, lai pašvaldība varētu funkcionēt, bet lielā problēma, ko mēs redzam, ir milzīga nekārtība pašvaldības gan budžetā, gan grāmatvedības veikšanā. Patiesībā tikpat kā nav iespējams noteikt, kas ir tā reālā situācija, tādēļ mēs arī lūdzām valsts kontrolei veikt padziļinātu revīziju, un valsts kontrole, tā teikt, jo viņi rokās vairāk, jo viņi saprot, ka vairāk būs jādara. Mēs jau plānojam, ka tas tiks pabeigts šī gada beigās, tā revīzija. Viņi saka, ka tikai šī gada beigās būs starpziņojums par šo situāciju. Katrā ziņā no valdības puses tā tad ir iedarbināts tā saucamais stabilizācijas mehānisms. Tāda izveidota ir atsevišķa komisija, kas strādā ar šo jautājumu. Un tātad kopā ar pašvaldību notiek darbs pie tā, lai nodrošinātu nepieciešamos maksājumus. Liek piebilst to, ka pašvaldība, piemēram, savā budžetā neparedzēja virknei darbinieku darba samaksu, ja, vismaz 900 000 eiro apmērā. Ja. Tātad tas ir tas primārais mērķis, ko mēs risināsim, lai visi, kas pašvaldībā strādā, saņemtu nepieciešamu atalgojumu. Un, protams, mēs redzam, varbūt no medijziņām, skolotājiem netiek risināta atbildīgi šī samaksa. Citos sektoros cilvēki tiek atlaisti. Tā kā es ceru, ka pēc šī lēmuma pieņemšanas sadarbība ar pašvaldību stabilizēsies. Jā, mēs vēlamies jautāt arī par valsts ieņēmumu dienestu un aploksņu algām. Mēs arī vakar iztaujājām valsts ieņēmumu dienestu ģenerāldirektori Ievu Jaunzemi, un viņa atzina, jā, un arī tas ir zināms, jo publiska dienesta plāno publiskot uzņēmumu reitingus. Protams, tur arī ir sensitīva informācija. Jūsuprāt, vai tā ir pareiza pieeja šobrīd publiskot šādus reitingus uzņēmumiem? Protams, tas ir skaidrība sakarībā ar aploksņu algām. Manuprāt, tas ir ļoti labi. Ja mēs skatāmies tā, vispārējā likuma norma paredzēja, ka valsts ieņēmuma dienests neko nevar teikt par saviem klientiem. Tāpēc tie, ka viņš pats zina, bet publiski neko teikt nevar. Šeit ir viens liels solis uz priekšu. Likumdevējs tam ir piekritis, kad valsts ieņēmuma dienests drīkst segmentēt un teikt, tā tad tie ir, tur mēs redzam, šie uzņēmēji nomaksā nodokļus un strādā atbilstoši likumam, un nodokļu nomaksas atbilstība ir pilna, līdz tam, ka mēs redzam, kad ir uzņēmējs strādā palākajā zonā. Un, manuprāt, tas lielais iegums arī uzņēmējiem ir, tātad vispirms es redzu, kur valda, kā valsts mani redz, otrs arī partneriem izvēlēties, tomēr strādāt ar partneriem, kuri tad ir strādā godīgi tirgu un ir teiksim, tādi skaidri un saprotami. Nevis strādāt ar šaubīgiem partneriem un pēc tam mēģināt skairoties ar valsts ieņēmuma dienestu, kādai nav notikusi viena vai otra likuma neatbilstība. Galvenais, lai šis reitings nav kļūdains. Tas ir svarīgi, bet es gan gribu teikt, ka šobrīd attīstoties tehnoloģijām ir valsts ieņēmuma dienas ļoti precīzi spēj identificēt problēmas. Budžeta kontekstā, protams, ārkārtīgi svarīgi vienmēr ir diskusija arī par to, kā mēs, protams, piesaistīt investīcijas. Sakiet, kāds ir tādā nākamā gada perspektīvā, vai ir kaut kādi konkrēti soļi, kas tiešām ies uz to virzību, gan birokrātijas mazināšanu, gan kaut kāda tāda skaidra redzējuma ieviešanu, uz ko fokusēties, lai tiešām mēs kļūtu pievilcīgāk investoriem? Nu, šeit ir vairākas lietas. Vispirms ir, ja mēs runājam par investīcijām, tad valdībai pašai ir milzīgs investīcija portfels. Tā ir tā saucamā fondu aploksne. Tas ir nākamajā gadā tie ir 1,6 miljārdi eiro, un tā ir paredzēta visdažādākiem lietām, gan uzņēmēju darbībai, gan sabiedrības dažādu struktūru maiņai. Tad nākamais, ja mēs runājam par investīcijām, tad nākamgad attīstās arī Real Baltic projekts. Jā, mēs redzam, ka viņi gan precizē šobrīd, bet tomēr viņš iet uz priekšu, un tur mēs arī paredzam investīcijas. Un mēs redzam, ka valstī esošie uzņēmēji, ārvalstu uzņēmēji, lielākā daļa no viņiem vismaz ir pagājušā, nu tagad šodien arī būs tikšanās ar ārvalstu uzņēmējiem, bet viņi ir paziņojuši, ka viņi turpinās investēt šeit Latvijā. Tā ir tā bāze, nu skatīsimies, kas būs no tādām lielām starptautiskām investīcijām. Nu, Lijā strādā ar šo, ir gan tagad bijis vadības nomaiņa Valsts investīciju attīstības aģentūrā, bet līdzinē dati rāda, ka interesi par Latviju ir pietiekami liela un pietiekami interesants kompānijas šeit meklē risinājumus, kā investēt Latvijā. Bet birokrātijas mazināšanā, ko vēl var darīt? Birokrātija, nu, tur gan mums ir daudz ko darīt. Nu, premjeri ļoti daudz par to runā. Pašlaik ir tiešām tā pirmā nozara, kur ir premjeras lēmums, kur tiešām veikt ļoti skaidru rīcību. Tā ir būvniecība, izveidot noteikti tādu rīcības komandu, kas strādāt pie tā, lai samazinātu nevajadzīgo birokrātiju būvniecību. Tas ir ļoti konkrēti būvniecība, iziesim nozarei cauri un mēģināsim panākt optimālākus, tā teikt, rezultātus. Nu, lai izdodas, protams, sekosim līdzi arī visam tālākajam budžeta pieņemšanas procesam un, kā zinām, vienmēr ir vairāk vēlmju nekā iespēja visas vēlmes apmierināt, bet lai tas līdzsvars ir pareizā vietā. Tas process ir ļoti svarīgs un viņš ļauj sarunāt tiešām to sabiedrības vajadzības, kas kur ir, un es varu piekrist ministrijā, mēs ļoti labi, ka cilvēki strādā ar tabulām, analizē un tā tālāk, tā pašā laikā ir tāda reālā dzīve, kurā ir bieži vien lietas sāp un ir grūti, un tad mēs meklējam atbildes šim jautājumam. Paldies par sarunu šajā rītā.